Re, viss ēters ir te! Migrantu krīzes dēļ Latvijas-Baltkrievijas robeža aizdītajā gadā tiešā un pārnestā nozīmē atradās starmešu gaismā. Tai bija pievērsta īpaša uzmanība un uzlabota drošības infrastruktūra. Iespējams, tas pamatīgi iztramdīs cigarešu kontrabandistus. Kā liecina pētījums, pēdējā laikā ievērojams sarucis kontrabandas cigarešu īpatsvars. 2020. Gadā nedaudz vairāk nekā 20% Latvijā izsmēķēto cigarešu bija bez Latvijas akcijas nodokļu markām, bet pērn šis rādītājs bija vairs tikai 15,8%, liecina tirgus pētījuma aģentūras Nielsen jaunākais pētījums. Tas ir zemākais rādītājs pēdējo 10 gadu laikā, un šajā reizē zemāk nozīmē labāk. Es to gribētu tomēr skaidrot ar pilnīgi visu dienestu, kas ir iesaistīts šī uzdevuma veikšanā, koordinētu rīcību, tiek veltīti pietiekami resursi, lai sasniegtu šo rezultātu. Nav tā, ka to var panākt vienā sezonā vai vienā kaut kādā noteiktā laika posmā, tas jau ir darīts faktiski ilgstoši. Un šis rezultāts, tad, ka mēs viņu redzam šādā pētījumā, mums personīgi izpauž kā gandarījums pa paveikto darbu. Vidmuitas dienas aizdītajā gadā laikā kūpumā konfisējas 53 miljonus kontrabandas cigarešu, un arī šogad darba netrūkst. Šomēnes muitnieki atklājuši kārtējo kontrabandistu grupējumu un konfisējuši gandrīz 157 tūkstošu nelegālo cigarešu, kā arī ievērojumu daudzumu alkohola, degvielas un narkotiku. Tikmēr valsts iekšējās drošības birojas aizdomās par dalību kontrabandā aizturējis kādu Latvijas robežsargu, pie kura atrasti 50 tūkstošu cigarešu bez Latvijas akcijas markām.